Re, viss ēters ir te! Andreja Upīša vārds vismaz pagaidām paliks Skrīveros ielas, skolas un bibliotēkas nosaukumā. Reaģēt uz priekšlikumu Upīša vārdu no nosaukumiem svītrot to pamatojot ar rakstnieka darbību padomju varā, šodien Aizkrauklas novada domes deputāti pieņēma zināmu kompromisu. Nosaukums paliks, bet Upīša mantojuma izvērtēšanai rīkos konferenci un aptaujās iedzīvotājus. Tuvojas vēlēšanas. Tā Aizkrauklas novada domes deputāta Gunta Libeka, kurš pārstāv Nacionālo apvienību priekšlikumu svītrot novadnieka rakstnieka Andreja Upīša vārdu Skrīveru vidusskolas un bibliotēkas nosaukumā un mainīt Upīša ielas nosaukumu pilsētā, vērtē vietējie iedzīvotāji. Kur viens tas, kā viņš sauc, Jaunjelgavā, tur dzērās pēc kaut kādas šitās te popularitātes, atkal grib kaut kur izkalpoties. Vai jāsaglabā? Protams. Kāds tas jūs pamatojums būs tiem, ka tagad saka, ka vajag mainīt? Kāpēc? Zinu darīt no ko. Laikraksta stabraksta redaktora Anita Grīnvalda Iroka RTV norāda. Jautājums sabiedrībā raisīs plašu rezonanci, un arī viņa saskata politiskus motīvus. Jo skrīverieši paši diskutējot par šo jautājumu, nu viņi izsaka nožēlu, ka vēsture šādā veidā tiek izmantota politiskām spēlēm un vairāk šo saceltu ažiotāžu saistē ar gaidāmajām saimas vēlēšanām. Libeks RTV skaidro, ka šo jautājumu aktualizējas līdz ar deputātu pilnvaru iegūšanu jaunizveidotajā Aizkrauklas novadā, bet to nesaista ar gaidāmajām vēlēšanām. Es nezinu, vai es piedalīšos saimas vēlēšanās, vai man aicinās. To es nezinu. Kāpēc jūs uzskatāt, ka es jau savu popularitāti ar to ceļu? Es to neuzskatu, es pēc iedzīvotāju vienkārši norādu. Tāpēc, ka viņi, tas ir tāda metode. Ja tas nepatīk, tas priekšlikums, tad vajag vērsties pret priekšlikumu iesniedzēt. Neviena institūcija nav atzinusi Upīti par tautas nodevēju. Vai... Bijušais Skrīveru noda mērs Andris Zālītis skaidro, ka šī gan nesot pirmā reize, kad dienas kārtībā parādās jautājums par Upīti un padomju varu. Līdzīgi priekšlikumu mainīt nosaukumu savulaik rosinājas organizācija Daugavas Vanagi. Bet viņš tā arī ir palicis. Ja? Un tāpatās tā bija tāda agresīva forma. Novāciet nosaukumu vēl neizvērtējot. Nu, pēkšņi ļoti mazs cilvēku daudzums pēkšņi izdomā radikālu ideju, nu mēs tagad viņu darīsim. Iebraucot Skrīveros, mēs varam lasīt zīmes zaļās zemes novads, jo Andreja Upīša zaļā zeme ir viens no populārākajiem viņa darbiem un arī savulaik skolās tika iekļauts obligātās literatūras sarakstā. Savukārt, kā RTV norāda iedzīvotāji, tieši Andreja Upīša literārais mantojums ir cieši saucis ar pašu skrīveriešu un skrīveru identitāti. Tas ir pilnīgi lieki un nevajadzīgi, jo tas, ko Andrejs Upīts ir izdarījis Skrīveru labā, nu man jāsaka, ir vēl kāds rakstnieks, kas savu dzimto pusi arī tik ļoti ir aprakstījis. Tā uzsver Skrīveru kultūru vēsturniece, latviešu valodas un literatūras skolotāja Daina Vancāne Viļuma, kas grāmatās apkopojas informāciju par Skrīveriem un pētījusi arī Upīša dzīves gājumu. Nejaucam politiku ar literāro devumu. Nejaucam ar to laiku, un šis ir pavisam cits laiks. Un tad, kad viņam aizrāda, ka viņš bija valdības sastāvā, ka Kirchensteins brauc uz Maskavu un iekļāva viņu valdības sastāvā, vai pēc vēl 20 gadiem arī neiekļāva izcilas aktrises un māksliniekus, lai, piemēram, nāk Latvijas delegācija. Aizdītā gada izskaņā Liebeka iesniegto priekšlikumu par Upīša vārdu svītrojumu domes deputātu balsojumu atbalstīja vien viņš pats. Šonedēļ kultūras komiteja rosinājis jautājumu izlemt organizējot zinātnisko konferenci un apzinot skrīveriešu viedokli aptaujā. To plānots realizēt vasarā. Centīsies nonākt pie tā ārkārtīgi sarežģītā secinājuma, kas, nu, varbūt var teikt tā, cik tad labs vai slikts tas Upīts ir bijis. Un tad vasarā jautājums par Upīša vārdu saglabāšanu tiks nodots vietējo iedzīvotāju rokās. Dace Siliņa, Artis Super RTV.